Mēs šobrīd atrodamies Zemgales līdzenumos, blakus Vilciņu ozolam. Un Vilciņu ozola stāstu mums Eiropas gada koka konkursam iesūtīja burmistru ģimene, kuru saimniecība atrodas tepat netālu. Bet koka stāsts sniedzas krietni sen un ir īpašs ar to, ka šeit savā bērnībā pavisam iespējams pāēnā ir atpūtusies arī Aspazija, jo viņas vecātēva mājas ir atradušās šeit pat netālu. Vecātēva māja gan jau sen vairs nav, bet burmistru ģimenes saimniecība Vilciņi ir viena no lielākajām zemnieku saimniecībām Latvijā un joprojām ir šeit pat. Un viņi ir arī šo ozolu ne tikai pieteikuši stāstam, konkursam, bet arī, kā var redzēt, apkārtnē ļoti apkopuši un apčubinājuši. Ir gan soliņi, gan sēta. Paldies viņiem par to un paldies par stāstu, un mēs arī gaidīsim citus līdzīgus stāstus. Jāsaka, šis koks nav dižozols, viņam nav dižozola status, bet viņam ir ļoti foršs stāsts, tāpēc gaidam arī jūsējos.